Nometnes sūplok ir vasaras piedzīvojums pusauģiem, kas dzīvo radnieciski, kultūras aktivitātēs vai kā citādi saistīti ar Latgali. Pamazām tā kļūst par tradīciju, jo organizēta otro reizi. Un ņemot vērā šā brīža apstākļus, par vadmotīvu bija izvēlētas saimes jeb ģimenes. Tā nometnes noslēgumā Rēzeknes novada Rogovkā bērnus apciemoja viņu vecāki, vecvecāki, māsas, brāļi un radi. Te ir īspēja salīdēt saimi. Te ir īspēja darēt dažādas lietas kopā par to, ka radošajos darbniecos varētu dzīdot, doncot, kopā gatavot āst, psiholoģiskas sarunas vest un uzzinot, kas ir par tipim, un uzzinot arī diezgan jāsaka svarīga informācija par to, kas ir latgaliskais. Domājam par nokūtņi, par to, ka vietēbas ir svarīgas, un tādā veidā natīši mēs noteikti to skūpnām. Pavisam nometnē piedalījās 36 bērni no Latgales reģiona, gan arī attālākām vietām – Rīgas, Limbažiem un Tukuma. Mani sauc Romualds, un es esmu nu, Tukuma novada Pūres pagasta Uzuli. Tis ir Kurzemie. Es gribēju to nometni atbraukt, jo man likās, ka itēm sinčīgi. Mamma saka, ka ja ļoti grib, lai mēs saglabotu, mocāt runāt latgaliski, paķi mēs esam tī, ja ikdienā mums atgodina, lai mēs runājam latgaliski. Lai im būtu reāli arī saskarsmē tu no citiem bērniem no latgales, sai latgalisku, un tikai to, ko tavu saimoti dvorā līgi. Programmā iekļaut arī video filmēšana, etnomūzikas apguve, radošā rakstīšana, sports un citas nodarbības. Tik plaša daudzveidība svarīga, jo tieši pusauģu vecumā bērni vēl tikai meklē savu talentu un aicinājumu. Atvainoto mocību procesu laiks ir parodējis, ka tīšītumā vecumā psiholoģiska rakstura problēmas ir bējušas lielokos. Un trešo līta Latvijā, ja mēs pazarmies kultūras programmu, školas sūmu, tīšītam vecumam aktivitāšu ir vismazok. Lielākā vērība nometnes laikā pievērsta tam, kā attīstīt sirdslietas un latgaliskās vērtības jāsāk jau agrā bērnībā tieši ģimenes lokā. Protams, ka ites nevar būt vīnīgais, ja, ka reizi godā uz nedēļu atbrauc, un tad mēs ceram, ka nu, bērnim sanoks savas valūdas vai savas kultūras kūpiei. Tam ir jābūt arī pamatā saimē, skolā un dažādos raidējumos un tā tolok, bet ites ir ļoti labs teic, ļoti laba īspēja pazavērt uz latgalisku un no citas skatu punktu, redzēt, ka tu neesi vīns. Es domāju, ka svarīgi ne tikai saglabot latgaliskās vērtības, bet visas vērtības pa visu Latviju. Par to, ka nu, katrs mīsts, katra mazākā vīta, katra sētai ir savas vērtības, ir savu valūdi, kā izrunā vārdus. Sirsnīgā kopā būšanā visas ģimenes vienojās, kad par aktivitāšu kulmināciju kļuva ugunsrituāls, rotājot ugunskuru, dedzinot lāpas un uguns skulptūru, stiprinātas labās domas ceļā uz to piepildīšanu. Ausmas Prukta ar visgailums Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.